Vācu valodas vārds zivilcorage ir veidots no latīņu valodas vārda pilsonis, civis un franču valodas vārda drosme. Tāpēc to varētu tulkot arī kā pilsoņu drosme. Mums labākais veids, kā tulkot šo jēdzienu, ir morālā drosme. Morālā drosme nozīmē, ka cilvēks ir gatavs aizstāvēt citu cilvēku vai savas vērtības un tiesības, neraugoties uz iespējamo pretestību vai risku. Tas var nozīmēt palīdzību citiem bīstamās situācijās, piemēram, kad viņus kaut kas apdraud. Taču tas var nozīmēt arī iestāšanos pret netaisnīgu attieksmi vai diskrimināciju darbā. Morālo drosmi var izrādīt dažādos veidos: iestāšanās par kaut ko, sevis aizstāvēšana, iejaukšanās par labu citiem. Morālā drosme rodas no iekšējās vajadzības aizstāvēt sociālās vērtības un normas, piemēram, cilvēktiesības, cieņu un taisnīgumu, kā arī aizstāvēt tās sabiedrībā, pat ja tas sākotnēji nostāda jūs neizdevīgā situācijā. Tāpēc, kad cilvēks rīkojas morālās drosmes vadīts, viņš apzinās, ka pastāv noteikts risks. Tomēr morālā drosme nenozīmē, ka cilvēks obligāti pakļauj sevi fiziskām briesmām. Šeit ir svarīgi apzināties savas spējas palīdzēt. Ko es varu darīt, kā es varu palīdzēt? Tas var nozīmēt arī citu cilvēku informēšanu par situāciju, palīdzības lūgšanu vai policijas izsaukšanu. Morālā drosme zināmā mērā nozīmē arī publisku rīcību. Ar savu apņemšanos cilvēks liek citiem apzināties problēmu un tādējādi vēlas uzlabot situāciju. Līdz ar to morālā drosme ir svarīga demokrātiskas sabiedrības sastāvdaļa, kurā cilvēki uzņemas atbildību viens par otru un izrāda cilvēcību un solidaritāti.